Mēs katrs varam sakopt un veicināt vides attīstību, proti padarīt pasauli par tādu vietu, kur varēs dzīvot arī mūsu bērni. Piemēram, es kādu dienu varētu skriet uz darbu, nevis braukt ar mašīnu. Bet, lai tas viss izdotos, man būtu rūpīgi jātrenējas un jāievēro viss, kas ir vajadzīgs pareizai un aktīvai skriešanai. Ir saulains svētdienas rīts un satrodos Meža parkā, kur čumu un muģi no sportiski aktīviem cilvēkiem. Šeit var sastapt gan riteņbraucējs, gan skrituļslidotājs, gan nūjotājs un arī skrējējs. Un arī es šorīt esmu izdomājis pievienoties skrējēju rindām. Tādēļ no skapja esmu paņēmis savus mazliet aputējušās sporta kedis un cerams, ka šeit Meža parkā es sastapšu kādu, kurš man vairāk pastāstīs par skriešanu un parādīs kādus vingrojumus. O, čau, Reini! Sveiks! Ko tu šajā agrajā svētdienas rītā dari Meža parkā? Atnāc no ordinā treniņu. Un kur notiek šie treniņi? Tāpat mums tur, paziet, reku cilvēku iesildās. Ā, varbūt varam doties, palūkoties. Protams, kā tā laikā. Ejam. Jā. Svētdienās Nordijā Rīgas maratona treniņu sērija Meža parkā notiek jau 5. Gadu. Un tā izvērtusies jau par ļoti gaidītu tradīciju, dodot iespēju skrējējiem satikties, komunicēt un iedvesmot vienam otru. Treniņos pulcējas gan skriešanas entuziasti ar ilgstošu skriešanas pieredzi, gan visi tie, kas savu skriešanas karjeru tikai uzsāk. Vai tu man var parādīt, kādus vingrojumus tu parasti veic pirms skriešanas treniņa? Kāda runa jau? Es domāju, sāksim no augšas, bišķiņ pasildās, pamodina ķermeni un tālāk. Kvadriceps, jeb muskuļi, kājas muskuļu priekšdaļu. Un jāatcerās, ka nevajag pārāk staipītos muskuļus, nevajag šūpoties. Pastiepj, atlaiž. Un otrs kāja pastiepj, atlaiž. Tālāk hamstrings, kas ir aizmugurē muskuļi. Un aizmugurē kāju saliec, priekšēju izstiepj un taisnu muguru lietās priekšu. Un atkārto otru kāju to pašu. Un kas vēl paliek, tas ir apakšā. Saucam īkri, ko ļoti labi var vienmēr uz apmalēm uztaisīt. Tad uzliek kotīt un pastiepas priekš. Arī nevajag šūpoties, vajag tikai sliet. Lapām tā! Cik sen jau nodarbojās regulāri skriešanu? Sāk skriet pirms kādiem 4 gadiem vidusskolā. Tagad jau otrais gads, kad skrēju pusmaratonu, šogad pirmo reizi maratonu skrēju. Un kas tev tieši pamudināja uzsākt skriešanas treniņus? Pēc vidusskolas bija eksāmeni un vajadzēja kaut kā tik galā ar spriedzi un sāka kaut kā fiziski vajadzēja kaut ko darīt. Kā tu attiecies pret skriešanu lietu? Nav nevainas, protams, ja negāž ļoti kā spāņiem, tad nav nevainas. Slabākais ir tāda maza migliņa, tad jūties arī labi, patīkams, svaigs tāds. Vai tev patīk skriet kopā ar kādu, vai labāk tomēr trenēties vienam pašam? Es laikam esmu tas vientuļais skriejis, kuram patīk vienam pašam skriet. Divatā ir forši, jā, noturu tempu, bet pārsvarā visi cilvēki gan lēni skriet priekš manis. Vai tev kādā brīdī ir radusies doma par to, ka skriešana būtu jāmet pie malas? Vispār jā, šogad sākumā ziemā sabeidu celu mazliet un tiešām bija problēmas ar skriešanu un sāpes. Lika pārdomāt, vai tiešām vajag skriet un tik daudz. Un tagad Reinis nodemonstrēs pāris atsildīšanās vingrinājumus. Skriešana izraisa atkarību, bet tā noteikti ir pozitīvā atkarība, kas cilvēkiem vairo pozitīvās emocijas un palīdz uzturēt možu garu. Reini, skrienam!